prezidents, nevis balstoties tikai uz valdības iespējamo saimnes deputātu sarunām un tamlīdzīgi var izvirzīt, bet viņš var uzņemties reti, kad viņš iešpolitiski var uzņemties iniciatīvu, bet šis nu, ir mirklis, kad viņš var. Es pabeigšu drīkst. Jā, es esmu gatavs. Drīkst uzņemties iniciatīvu un norādīt politiķiem, partijām, savu redzējumu, kādai būtu jābūt jaunajai valdībai. Bet mūsu prezidents Vējons savās tradīcijās sekoja līdzīgas austrumu kaimiņam prezidentam, kurš ik pa laikam kaut kur pazūd. Un šobrīd, principā, divas nedēļas kopš vēlēšanām valsts prezidents bija pazudis. Viņš neteica nekādu viedokli. Viņš nav politiska persona. Nē, viņš ir politiska persona, ļoti politiska persona. Viņš, kad viņam vajag, viņš saka, par kurām partijām ir jābalso, kad nav. Bet šobrīd viņš ir bija ūdeni, mutē ieņēmis ūdeni. Jo, es pateikšu, kāpēc, un es teikšu, protams, hipotēzi savu minējumu, kāpēc tas ir noticis. Jo, principā, prezidenta vēlēšanas mēs zinām noteikti, ka nākošu gadu. Pēc gadu? Jā, tūlīt pat tas arī noteikti. Un to darīs šī pati koalīcija, šie paši saimas deputāti. Un mēs zinām, kāpēc Vējons tika ievēlē, jo Vējons ir, mēs zināja, ka viņš ir mazspējīgs, ka viņš neiemaisās Vējons politiski. Vējons nekad nav zinājis, ka viņš ir mazspējīgs, viņš ilgāk, Latvijas Republikas ministrs. Saimas deputāti zināja, ka viņš ir mazspējīgs prezidents, to mēs redzējām arī oligārhu lietu sarunās, ka viņš ir mazspējīgs deputāts. Mm. Un šobrīd, es domāju, ka viņam ir lielisks, ja vēl pirms trijām nedēļām es teicu, ka viņam nav nekādas izredzes tikt ievēlētam, tad pie šīs sadrumstalotās saimas viņam ir jābūt tik komfortablam, un man liekas, ka varētu notikt brīnums, un kad viņš tiek ievēlēts tieši par to, ka viņš turpina būt tikpat mazspējīgs.